Re, viss ēters ir te! Jauns pavērsiens traģisko dzemdību lietā, kur par neatļautu ārstēšanu un medicīniskās palīdzības liekšanu apsūdzētas trīs personas. Ģenerālprokurors Ēriks Kalmēris šodien iesniedzis tiesā pieteikumu par pirmās evaņģēliskās Jēzus draudzes darbības izbeigšanu. Šī draudze plašākās sabiedrības redzeslokā nonāca pērn rudenī, pēc tam, kad Jelgavā smagās dzemdībās mājās kaibojā 21 gadu veca sieviete un viņas bērns, kas piedzima nedzīvs. Sieviete bija no pirmās evaņģēliskās Jēzus draudzes, kurā aizliegts vērsties pie ārstiem, tāpēc viņas dzemdības pieņēma cilvēki bez medicīniskās izglītības. Tika uzdots veikt pārbaudes valsts drošības dienestam, valsts drošības dienests šo pārbaudu pabeidza un nosūtījas iegūtos materiāls ģenerālprokuratūrai izvērtēšanai un izvērtējot visu materiālu kopumu, nonācām pie secinājuma, kad ir pamats griezties tiesā ar lūgumu, ar prasību, pareizāk sakot, izbeigt šīs reliģiskās organizācijas, pirmā evaņģēliskā Jēzus draudzes darbība, pats tik viņa rada apdraudējumu gan draudzes locekļiem, gan arī citām personām, kuras nav draudzes locekļi, bet ir saistīti ar tiem. Ģenerālprokurors aicinājis tiesu jautājumu lemt videokonferences režīmā, negaidot ārkārtējās situācijas beigas. Atgādināšu, ka kriminālprocesā, kurā apsūdzēts mirušās sievietes vīrs, tēvs un reliģiskās draudzes priekšnieka sieva, nākamā tiesa sēdē plānotā aprīļa beigās un tajā apsūdzēties sniegs liecības.